Na koju stacu iriš sa debiljenjem kramenjes? Jedzeš im šnaf? S tim ga ovi slićem kaju sa kat usta lakstri da nakti. Reko riktik si uveć. Šlaps visāds valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. Raimonda Pauler dziesmiņa Māte. Māt, atkal logā zvaigznes spolgo. Vēlo. Nebāzies visam pūdelēm pod kortu. Interesanti man kā vēsturniecei. Smilšainais krās. Baigie Karpati. Thank you.